Karogu man šodien nav, ko? Griens netur spriedzi. Griens netur spriedzi. Kas mums ar, mēs šodien gaišāki kaut kādi nekā parasti, ne? Nu, tur viss kaut kas, jā. Ar kādiem balts. Jā, it kā es biju mazgaišs to, jā. Bet nes. Nu, ko ir pus viens nakti un cik mums tur skatās, es vēl nepieslēdzos komentārus lasīt. Mēs gaida, šeit... cilvēki brauc mājās no, uz reģioniem saviem. Kādam 2 stundas ceļā, kādam 3. Bet var laikam apsveikt, ja? Nu, priekš Latvijas futbola, es domāju, ka sasniegums, vai ne? Jā. Juris Kalns noteikti būtu apsveicis. Ar uzvaru. Gan jau, ka ir arī apsveicis. Kāpēc gan ne? Viktoram piezvanīja. Viktoru šodien nebija, par to parunāsim arī vēlāk. Kopumā gaidam jūs rekur 70. Nezinu, man iet, neiet. Gaidam iespējas vispirms. Tev iet, jā, man neiet. Kas iet tiešai? Jā. Iet visiem. Yes, iet. Refresher būtu tās. Refresh uztaisīšu. Iet. 73 skatās. Davai, Volts Asuri aiziet. Kaspar Ritums, lielisks viens punkts, bet Emersonam trauma. Ātra Mainīlišs spēlē ar sāpēm. Kausā ko darīs? Viss labi, visi priecīgi, Aivis raksta. Jā, visi priecīgi. Šodien arī mēs bijām kopā ar Griendu sektorā. Tur gāja jautri. Kā vibrēja, cik tā ļoti spēcīgi? Šodien vibrēja mazāk, varbūt tāpēc, ka es biju augstāk. Es jau godīgi nereiz neesmu jūtis tās vibrācijas. Es, nu, tagad man reāli šķiet, ka žiga mānās. Nu. Andri, varētu klusāk uztaisīt austiņu, un es, mēs tevi vēl kaut kur dzirdam. Es nezinu, no kurienes iet skaņa. Agaņ jau noši kaut kāda rādžiņa nāk. Lai, es nezinu, no, tā ir problēma priekš citiem cilvēkiem dzirdt, nedzirdt mūsu. Andrit, šodien pirmo reizi es biju tūmā ar tevi. Kā tev patika šodien? Es zinu, ka tu zaudēji naudu. Tu biji ļoti tu biji optimistisks ļoti. Jā, tu tici RFS. Investējis uz RFS uzvaru. Man bija plāns, ja mēs uzvarēsim, es pēc tam reinvestēšu uz Holanda uzvaru un gūtajiem vārtiem diviem. Par Holandu vēl parunāsim. Nu, un es redzēju tevī tādas šodien negatīvas emocijas, kad apkārt visi bija priecīgi, tu tāds par tiem 10 eiro saviem ļoti pārdzīvoji. Būsim godīgi, es biju vienīgais pirms spēles, kurš bija pozitīvi noskaņots, kad viss bija negatīvi. Tā kā nevajadzētu arī varbūt uzreiz. Man bija bēda par to, ka nu, man bija iespējas, varējām iesist vairāk kārt. Mm-hmm. Es saprotu, ka realitātei bija jābūt nu, tāda, tā kā viņi ir iespējams vēl sliktākai. Bet, nu, škrobīt par tām neizmantotajām iespējām. Un par to arī es škrobojos, ne, par tiem pārspēlēm. Andri, davai tad arī parunāsim par mūsu pirmspēles iespējām. Jā, šo to ierakstījām. Nē, to ierakstījām, es nezinu, vai mēs to ierakstījām, nē, es vienkārši... Tam, es biju pozitīvs. Tu biji pozitīvs? Ne tikai es teicu, ka 0304 būs šodien. Nu, es saku godīgi, kā ir. Man nebija prognoze, bet man bija pozitīvs nojausmas. Es kā cilvēks, kurš vēl pagājušajā gadā stāstīja, ka pret Turkiem arī jāliek Eiro kausos. Arī šeit, arī šodien turku klubiem kopumā izgāšanās. Neredzēju neko vispār mēs tas krējām. Sivaspor zaudēja pret Balkāni ar 3-4. Balkāni? Tie Kosovas pirmā uzvarā Eirokausās. Un viņi reāli pretendē uz tikšanu ārā no grupas. Okay. Nē, man bija ar visu to, ar visu, ko lasīju, ar visu to sastāvu, ko esmu papētījis, mazliet Biglija un pārējie tur ties uzvārdi. Un arī šodien viņi izskatījās stiprāki par Fiorentina. Stiprāki par Hārts, un tāpēc tā, tas nič. Man ir pārsteigums, bet, zin kā, patīkami pārsteigumi ir 100 reizes foršāki. Jā, tur ir komentārs par to, ka negaidīju, ka kādreiz priecāšos par 0-0, un tad ir izaugusi jaunā fanu paudze, kas ir piedzimusi pēc 0-0 pret Vāciju Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Jā, par 0-0 pret Vāciju. Džata un Šteidbors bija MVP. Jā, var piekrist. Un Niks Gaigalietis Twitteries pirms raidījuma viņš izteica komplimentus RFS vadībai par Pāvela Šteinbora piesaisti vasarā. Bet mēs zinām, ka varbūt kāds cits bija ieteicis. Es nezinu, kurš bija ieteicis, kurš nē un kurš tur gribēja vēl viņu. Visu cieņu Pāvelam, bet arī kad viņš nāca. Man likās, ka tas nav tāda, nav viennozīmīga tāda pārēja, ka ir Černjauskas, kas, jā, varbūt dažreiz tur kļūdās, bet viņš tiešām, nu, ir labs vārtsargs ar pieredzi, arī Eirokausos daudz ir spēlējis. Tāpēc man likās, kā tur būs un kā tā cīņa par pirmo. Bet Pāvels atnāca, iestājās rāmī, izvilka daudz un te. Nu, arī, ja mēs runājam par RFS vārtsargiem, tad, nu, līdzīgi kā ar Kasparu Dubru. Černjauskas arī trāpīja zem Valmieras tanka jūnija vidū, un pēc 0-4. Tās spēles arī viss arī beidzās Černjauskam pamata vārtsarga būšana RFS komandā. Un Šimkovičs LVP
least valuable player. Pirmajā puslaikā man arī tāpat šķita, bet otro puslaiku, manuprāt, līdz tai sarkanai kartītei, kas arī bija mūsu sektorā visi, ahai, loks, nu kā vienmēr. Varbūt mēs video nos. Tur varēja redzēt, tūlīt pēdējo pastāstīšu, ka paslīdēja viņš. Tur bija dzeltenā, bet... Bija vēlmas vairāk nekā tajā epizodē. Es pirmo vispār domas. Neatceros. Es arī starp citu, man arī bija. Es pirmo dzeltenu neatceros, un kad parādīja otro. Nu, kad, tā, lai prasītas protokolā. Es neatceros to. Labi, kamēr mēs skatāmies protokolu, parādi, ko mēs tur safilmējam visi trīt. Nu, ko, draugi? Tā diena ir plāda, esmu tikko ieradies stadionā. Jā, redzēt. Nu, ko? Es saku, būs uzvara. Es nezinu, kā pārējai jūtās. Ir kāds brīdīgs līdz spēles sākumam. Cilvēki kaut kādi nāk, kaut kas notiekās. Tā kā skatīsimies. 3-1 RFS uzvarēs. Esam vienīgais, kas tā tīns, bet būs. Turki ciemos! Kā latviešiem patīk teikt, ka turki ir mūsu klienti. Es gribētu tam ticēt, bet šodien es būšu pesimistisks. Diemžēl, man liekas, ka ļoti grūti būs šodien aizskaties punktos. Turkiem tiešām nereāla statistika, nereālais nezaudēto spēļu skaits, sērija. Jā, nespēlē Biglija, nespēlē Traorē, ja es nemaldos, 2-3 spēlētāji, bet kopumā laikam... Traorē otrajā minūtē bija super moments. ...varētu būt, būs grūti, bet ceram uz labu atmosfēru, ceram uz RFS. Futbols ir skaists, panojam. Otrais konferences teiks vakars, var jūs kā mazāk cilvēku nekā tas bija pirmajā vakarā. Bet vēlāk bija vairāk. Nu. Kā vienmēr. Ir pozitīvs nojausmas. Kad tev blakus tēs? Bosovs Balkārīgas piemērs. Matīs no spējās tevis blakus. Tāpēc ar cerību, ka arī Pašak Šakir varētu nenovērtēt mūsu komandu un arī kaut kā nospēlēt ne tā, ka mums spēlēja iepriekšējos mačus šajā turnīrā. Mūsu spēle ir aizdīts, sākās otrā pusspēles. Nu, pagaidām rezultāts 0-0. Es vēl aizvien ticu, ka mēs varam uzvarēt. Ir jāaizskrien, mēs to varam. Aizvien. Skatieties, viņš sāka saprast kaut ko no futbola. Nu, mums ir ekskluzīvs video. Nu, šeit nekas nebija, šeit tikai. Te no sākuma nesaprotu cilvēku, ko es no viņiem gribu. Komentārs par spēli ir labi. Ir labāk nekā es gaidīju. Es biju gaidījis 0-3, pagaidām ir 0-0. RFS! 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 Gribēju piebilst, kad Rozā Pantur. Rozā Panter, kapu šovakar. Sarkanā esam baltas spēlēt. Jā, to savas epizodes tādā spēlē. Tur pēc paniķi. Bet ir. Nu, galvenais noturēties un būt forši iesas. Vāram. Erdogan brauc man. Godīgi priecīgi par to 0-0, bet man ir tāds, ka es cerēju, ka uzvarēs iespējas bija un varēju saiet. Bet nu, prieks pa punktu ar līderiem. Otrais punkts izcīnīts. Ļoti grūtā cīņā. Daudz, daudz grūtāk bija pārdzīvot šo galot nekā Florence. Bet bija punkti tabulā. Būs vēl. Izmīst, ka būs vēl. Divi punkti ir. Ventspils tajā vēsturiskajā gadā savāca 3 punktus. Es teiktu, ka kā minimums atkārtos. Nu, principā, RFS mājās jau savāca tik pat, cik Ventspils. Viens punkts bija mājās un divi punkti izbraukumā. Viens bija jāpret Fiorentinu, vēl tagad jā. Davai parunāsim par futbolu mazliet. Sastāvi, taktika. Sākums sastāvs 5-3-2. RFS, bet viņi tā nav spēlējuši, vismaz es neatceros. Es atceros 3-4-3, 5-4-1. Nu bija 3-4-1-2 pret Valmieru, kas teorētiski ja, pārēja aizsardzībā. Pēdējā, kas bija septembra, ne, bet augusta beigās. Augusta vidū. 3-4-1-2 viņi spēlēja, es jā, neatceros. Jā. Bet interesants risinājums bija atrast. Šeit mazliet citādāk ir parādīts. Jā. Es, kad redzēju to, tā domāju, arī, nu, tā arī spēlēs, bet nē, Šimkoviš spēlē kā trešais pusargs, un Iliča ar Emersonu bija priekšā.
Otrais puslaiks īstenībā man patika vairāk, nu, līdz sarkanai kartītei, un kas ir diezgan dīvaini, jo Emersons, cik es zinu, ir ar aizmugurēju muskuli, tur nu, sajūtu droši vien, nezinu, negribēju riskēt, un Emersons ir viens, laikam, no, nu, ja ne galvenais vispār trumpis uzbrukumā, ir īpaši pret stiprām komandām, kur ir ātrums, nu, ātrums tur vairāk RFS arī nav. Izņemot Emersonu. Tāpēc tas tā dīvaini bija, ka otrajā puslaikā momentu vairāk bija pirmajā otrajā puslaikā daļā. Nu, lai gan Emersonam bija savi 2-3 magic momenti, nu, kur bija izcila saspēle ar Iliču, labs taimings, un Emersons pēc tam piespēlēja gar vārtiem, vienkārši mazliet par augstā bumba lidoja. Īstenībā tas bija super moments. Tur pietrūka, nu, centimetri pietrūka, lai izsniegtos uz Andreju Iliču. Tā, mums tā gals pamainījās, es tagad tos komentārus neredzu, Andri, ko tu tur liec klāt. Es pat nepiepaksēju, ka mums ir galds jauns. Jā, galds jauns mums. Viņš garāks, un tagad es neredzu komentārus. Taktika ļoti precīza aizsardzība un kontra. Jā, es gribēju arī, laikam, paslēvēt. Tikai problēma ir tavā augumā, nes galdā. Nu, varbūt, bet nu, tad tu tev jāprot sastrādāties ar zvaigzni galveno raidījumu. Pareizi? Ar Arkādiju, es domāju. Lipušeks Jāgada un Džata. Ja Džatu jau te mēs pieminējām, ka viens no, laikam, labākajiem, tad arī abi Žiga un Vitālijs šodien, laikam, bez tādām nevar atcerēties tādas kļūdas, kuras varētu tur novest pie vārtiem. Nu, ir tā, ka RFS arī nu, īsti neatvērās, nu, nepiedāvāja, neaicināja savā šodien, laukuma pusē. Šodien es zinu, ka skriet. Viktoram Morozam ļoti patīk spēlēt ar bumbu, ka viņš arī pret Hārts gribēja vairāk spēlēt ar bumbu. Šodien bija tev sajūta, ka viņi atteicās no tās kontroles? Nu, man bija sajūta, vai vienkārši nevarēja? Kas otro reizi šodien skatos to pašu maču Inter-Barcelona. Es neredzēju to spēli. 5-3-2 tā pati taktika, tikai varbūt drusciņu citādāk plānu uzbrucēja sākumā, jo tur bija viens garais tikai otrajā puslaikā, kad Edins Džeko iznāca, tur bija divi mazie. Tur runā par Interu, un Inter uzvarēja Barcelonu. Inter uzvarēja. Pareizi, Inter uzvarēja, Barcelona arī bija tikpat liela bumbas kontrole. Vienīgais, ka Barcelona, šībā no istām bulbašāk šiek ir, spēlēja primitīvāk, bija ar daudz centrējumiem, kamēr Stambuls komanda diezgan daudzveidīgs tas bija uzbrukums. Arī tie talstieni, arī ieskriet sotlaukumā un tur no vārtu priekšas standarta arī. Varbūt standarta nebija tas bīstamākais ierodas pretiniekiem. Tur īstenībā mums labi tikām gala otrajā stāvā. Jā, jā. Bet, aš jau no spēles pat Hārts. Bet to, ko es ar kādiem teicu, man ļoti patika Turku komanda. Varbūt tas temps viņiem nav... Nu, tas mums palīdzēja. Jā, tas palīdzēja. Šimkovičam ļoti palīdzēja. Bet tā, kā viņi strādā ar bumbu un pārvietošanās, un nebija tā, uz ko es cerēju, kas bija varbūt Fiorentinī, ka varbūt aizsardzībā pavirši. Ļoti disciplinēta komanda, bet, nu, ja tu tā padomā, tad nedisciplinēta komanda nevarētu 20 spēles pēc kārtas nezaudēt. Nu, ļoti laba komanda, tiešām patika, un tas, laikam, tāpēc divi tik liels prieks, ka spēja izturēt, RFS arī mazākumā. Mazākums bija tāds, blaku stāvēja gapalieri ģitāris. Pirmās 10 minūtes bija ļoti smagas, pēc tam jau vieglāk izdevās vismaz tik tā. Nu jā, pēdējās 5-7, jā, bet gitārists teica, ā, nu viss mazākums. Es pateicu to frāzi, par kuru čatā arī cepās. Es saku, tas nav hokejs, viss kārtībā būs. Un tā kā iespieda tās 10 minūtes. Vispār bija, kas notiek? Ļaujiet vienkārši izsest bumbu ārā, ļaujiet Maksimenko iziet laukumā 5 minūtes. Cilvēks stāv gaida, jā, kad var doties spēlēt. Man ar skaņu viss kārtībā, Andža? Jā, protams. Nokrita mēs visu. Vien. Nē, mēs nopirkām jaunu mikrofonu. Bija mūsu nokrita, mērķi. Nokrita vienkārši. Starp citu par sastāvu, un droši vien, ka cilvēkiem radās jautājums, kāpēc Džata nevis Stuglas? Jā, kāpēc? Man nav atbildes. Džata labāks aizsardzībā. Un Džata bija plānots pamats sastāvā pret Fiorentīnu dienu pirms spēles. Viņš dabūja savainojumu. Jā, un Stuglas viņa vietā gāja. Izmantoja iespēju. Jā. Kristaps Pastars raksta, ka es jau rakstīju, ka viena no labākajām komandām, kas redzēta Latvijā pēdējā laikā, es par šo domāju otrajā puslaikā. Un vienīgais, ko es varēju atcerēties, bija Celtic, bet arī viņi nebija tā 0-0 nospēlēja Rīgā. Arī. Nu, 1-0 viņi izrāva beigās Elianusijas. Bet nebija tā kaut kas tāds arī. Man liekas, ka šī komanda bija tāda meistarīgāka. Lai gan pēc vārdiem, tātas Celtic bija ļoti labs. Ja mēs tagad paskatāmies to sastāvu, kas tur bija, tur daudz spēlētāji pēc tam pārcēlās uz spēcīgākām līgām.
Kas Diez organizēja maiņas otrajā puslaikā pēc noraidījuma Žaurankovas vai pēc Moroza iniciatīvas? Cik man ir pieredze tādās reizēs, es nezinu nevienu komandu, kur otrais treneris pats uz seviņiem maiņas. Vienalga tur ir kontakts ar galveno treneri. Nu, vismaz, cik es zinu. Starp citu, ļoti aktīvi Usovs iesaistījās. Tāpēc, ka Usovam droši vien bija austiņā kaut kas un Viktoram kaut kas bija. Es nezinu, vai tas ir aizliegts vai nē. Es nezinu, vai tā bija, bet es pieļauju. Vienalga, nu, es neticu, ka viss bija uzticēts Vladimiram Žaurankovam. Usovs arī bija viena atsevišķa epizode. Uzreiz pēc noraidījuma viņš sāka daudz komunicēt ar Kevinu Friesenbichleru. Pieļauk izskaidroja to pārkārtošanu, mm-hmm. RFS sāka spēlēt 4-4-1. Šis, starp citu, es gribētu kādreiz Viktoram pajautāt. Visu spēli tu spēlē 5-3-2, sarkanā kartīte, un tu pārkārtojies nevis uz 5-4, vai 5-3-1. Bet tu pārkārtojies uz 4-4-1, kas vispār cilvēja un sanāk Džata labajā malā sāk spēlēt jā, kā aizsargs. Jā, Vlaukins pussargs. Nu, man būtu interesanti uzzināt, es ceru, ka Edmunds varbūt presenē pajautās šo jautājumu. Kāpēc tieši tāds lēmums bija pieņemts? Tas likās tāds, ok, viss nostrādāja, bet kādi ir motīvi un kāpēc tā izdarīja? Man tiešām, man kā labākajam Rīgas centra trešās līgas trenerim ir interesanti. Man maza piebilde par Celtic, par Rīga FC. Tur bija sastāvā Šeins Dafijs pārcēlās uz Brightonu pēc gada, Ayers pārcēlās uz Brentfordu Premierlīgu pēc gada, Otsons Eduards pēc gada arī pārcēlās uz Crystal Palace uz Premierlīgu, un arī Elionusi arī pārcēlās uz Southampton uz Premierlīgu arī pēc gada. Principā ļoti labs sastāvs bija pret Rīga FC. Rudolfs Punktiņš raksta, nezinu kā jums, bet pēc abām mājas spēlēm konferences līgā sliktu iespaidu atstājis Šariņš lēns un izskatās, ka slinko. Par lēnumu es tur varbūt kaut kur varu piekrist, ka viņš nav tas ātrākais spēlētājs, bet to apjomu, ko viņš padara laukumā un par to cīņas, par tur vispār es nepiekrītu, un arī šodien viņiem ļoti grūti bija trietē to visu līniju, kad maina malas no kreisās uz labo, un kā Šariņš ir it kā balsta pusargs, bet viņam jau jānoskrien līdz kreisajam flangam, tev jau jāņem labais aizsargs, nu tur apjoms Šimkovičam, Paničam un Šariņšam nenormāls bija, un par to es toši nevaru piekrist. Par ātrumu, nu, tas, ja kādam tas ir brīnums, ka viņš nav ātrs, tad tas ir dīvaini. Jā, portāla FotoMob vērtējumā Paničs šodien bija labākais, 7,9 atzīme. Sliktākais bija Šimkovičs. Jā. Kā, starp citu, tur kartītas vēl kuzlēja? Es domāju, atzīme. Fantasy vēl kuzlēja, bet, nu, skaidrs, ka tas ir. Nu, jo Emersonam arī zema atzīme, laikam, maiņas dēļ. Nu, jo viņš puslēkums. Jā, un nezinu, jā. Nepaspēja atzīmēt ar savu darbībām. Tā, Fiorentina uzvar šodien. Pārsteigts tu esi? Nē, Fiorentina ir tā komanda, kurai bija jāuzvar kaut kad. Un bija jāuzvar un jāiesa tie goli, kurus viņi nesat. Jo arī komentēja pēdējo spēli čempionātā. Kopumā bija ļoti ok, kā parasti liela bumbas kontrole, iespējas, bet zaudējums pret Atalanta ar 0-1. Un tagad tos trīs goles Fiorentina sasita Skotijā. Uzvarēja ar 3-0, nevis kā mums traksta. Fake informācija sūta. Kāda bija teikuma? Es nepareizi, jā. Nu, tāpēc, kad es aizpildīju. Te raksta plukainais, kas liekam par Šimkoviču. 60. Minūtē norāva Džeku pirmā dzeltenā. Jā, es arī skatījos protokolā, bet kaut kā man tā epizode atmiņās. Vispār nav. Es jums gribētu. Laukuma vidū viņi pārgāja, jo laukuma viņi centās pārēt laukuma vidū. Neatceros. Man šķiet, ka zin, kur bija tas, kur mēs visi domājām, ka iedeva pretiniekam, bet iedeva Šimkam par to, ka viņš kasījās. Nē, tad, kad iedeva abiem. Iedota pa kreisi, jā, kad iedeva bumbu, un man vēl skaidroja, ka spēle izskatās, kad apturēja. Nelaikā. Tas bija tas brīdis, kad tu prasīji, kas notiek? Jā, kas notiek? Jā, tur izskatās, kad abiem iedeva, jo Šimka noārdījās par to, kad apstādināja, jo nedaspēlēja momentu. Viņu turēja, viņš atdeva Marešam uz kreiso malu, un tad iedeva abiem. Iedeva arī. Skaidrs. Jā, jo tur bija vienā minūtē abiem. Tā bija. Eksperti jautājums. Interesanti, ka es neredzu tos jautājumus. Sveiki, šodien spēle izskatījās bēdīgi latviešiem, šodien negāja.
Pret ko latviešu šodien spēlē? Interesanti, kāda bija statistika ar bolu kontaktu pretinieku soda laukumā līdz Šimkoviča noraidījumam. Tā, ko mums tur dot? Tev ir bolu kontakta. Laikam ne. Rekordu FC kā Rūs raksta to pašu, ko tu teici, RFS uzvarēja Skotijā. Pirms spēles, jā. Pirms strīmēs teicu, ka RFS jā. Skotijā tos punktus dabūs. Golīni, Igors, Amrabats, Jovičs, Sapanara. Nu, principā tas pats sastāvs, jā? Nu, tur. Tā, salīdzinot ar čempionātu. 1, 2, 3, 4. 4 izmaiņas. Salīdzinot ar čempionātu spēli. Jovičs tad nāca uz maiņu, Amrabats arī nāca uz maiņu čempionātā. Viņam bija pamatsastāvam. Principā ar labāko sastāvu bez maz vai šobrīd iespējamo spēlēja. Nu, viņiem nav kur atkāpties, viņiem visur palielam sūdīgi. Tāpēc iet. Rīgā arī visticamāk mēs varētu sagaidīt Fiorentina gandrīz labākajā sastāvā. Ja, nu, kāds tur bažās un ja var nopircis biļeti, bet domā, ka Fiorentina varētu atbraukt ar rezervistiem. Nē, nē, nē. Sastāvs būs visticamāk spēcīgāks, salīdzinot ar to, kāds bija pret RFS pirmajā mačā. Starp citu jau sapirktas, nopirktas 2000 biļešu uz Fiorentinu. O jā. Tas laikam Latvijas sportā cik vēl divas nedēļas līdz tai spēlē. Jā, nu tikai viena komanda Latvijā var pārdot. Latvijas izlase basketbolā. Labi, droši komentāros rakstiet, prasiet, komentējiet par RFS spēli. Tas skaidrs, ka šodien mums ir galvenā tēma. Jā, bet nu labi, Turcija, Turki, un pret mums Turki spēlējas. Atceries, ka es biju Stambulā pirms 7 gadiem. Es arī biju Stambulā kādreiz. Jā, un es pat biju nopircis šādu Istambulu. Bašāk šeit ir komandas šāli. Nu, Turkiem vienalga, mēs arī, mums arī vienalga. No Zīda? Jā, no Zīda tikai 8 eiro maksāja oficiālajā Galatasaray veikla. Oficiālajā Stambulas tirgu. Nē, bija speciālais brauks līdz stadionam. Mani, ja? Vai Limbaži tiksies ar PPK otrajā līgā? Par PPK šodien mēs laikam nerunāsim? Vai runāsim? Nezinu. Vai ir jāpjāniem, ko tu tur vēl? Nu, ko tur runāt? Nu kā, spēļāk, jūs jau ilgi to, jau runājām. Jūs jau ilgi to uzvaru nesvinājāt, jo tādas uzvaras jau nesvin. Nu, tas ir kaut kas pēc reglamenta tikai jūs uzvarējāt. Sākumiņš. Pēc reglamenta. Davai ātri iziesim cauri Čempionu līgai. Šī spēle, kuru jau Arkādijs pieminēja. Tu man pastāsti labāk par Barcelonu. Kas tur notiek? Xavi tur nelaimīgs izskatās, tur tiesneši, es highlightā mazliet redzēju, tur neieskaitīja vārtus, ja tur tāda nervozitāte jūtās, ne? Nu jā, spēle īstībā, man tad cilvēks stāsta, uj, cik foršs mačs izbaudījām, bet nu, kopumā tur abas komandas nospēlēja uz 0,6 XG summā, Citiem nebija necik, Inter vispār otrajā puslē, kā pretuzbrukums neviens nesanāca, lai gan, principā, viņi visu puslaiku bija savā laukuma pusē un Barcelona deva iespējas skriet, bet nesanāca nekas. Nesanāca arī Barcelonai, Usmans Dembelē 20 reizes bumbu zaudēja pirmajā puslaikā. Inter ļāva Dembelē darīt, ko viņš grib, bet Dembelē neko nemācīja šajā mačā. Un beigās Čelhanoglu Talstiens pirmā puslaika izskaņā ļāva Inter uzvarēt ar 1-0. Lasīju aprakstus, taktisko tur guru un tā tālāk, un ļoti par Inter pārkārtošanos, kas tur notika, kādā veidā viņi... Tā negluži... Mhitarjans tur MVP gandrīz vai, ka viņš tur labākais vai... Nu, tā negluži pārkārtošanos, vienkārši Inter uzspēlē vienmēr 3-5-2. Jā. Šoreiz viņi flangos ielika abus aizsargus, kuri visvairāk uz aizsardzību tendēt. Ir Gozens, ir Dumfries, kuri skrien visu laiku, skrien līdz sodlaukumam. Viņi tādu mierīgākus ielika. Jā, viņi ielika Darmianu un arī otru cilvēku, kurš ļoti labs tagad Darbrans Marko. Darmians ir klasisks aizsardzības. Marko, jā. Un, principā, 5-3-2 ļoti zem aizsardzības līnija satika, un Barcelona spēlēja ļoti primitīvu beigās 50 pāri centrējumi komandai. Bez maz vai rekords. Barcelonai? Jā. Centrējumi 50? Jā, spēlē, vienā spēlē. Jo, nu, viņi neko nevar izdomāt citu, ko darīt, wow. Ka pretinieks šādi aizsargājas. Bet par šito runājot, Pols Ešots, kas tagad ir Maskavas Spartaka, kas viņš? Sporta direktors. Ventspilī, kad bijām kopā, viņam bija vienkārši taktika balstīta uz matemātiku, ka katram flangam, labajam kreisajam, nu es biju labās pie kreisās malas pussargs, ka puslaika laikā jāizdara 20 centrējumi. Un ja 20 centrējumi ir no abām malām, tie ir 40 puslaikā. Ja 40 reizes bumba ir soda laukumā, nu viņš pēc matemātiskās varbūtības teica, ka tur kaut kas iekritīs.
Redzi, šeit 50 un nekas neiekrita. Runājot par to, ko Arkādijs teica, ka lasīja vai rakstīja, ka foršu spēle, vai šī spēle bija tiešām, kuru es izbaudīju un kuru es jau otro puslaiku, ja pirmo skatījos instant highlightos, tad otro šo ieslēdzu. Napoli kaut kādu kosmosu rādu. Ok, Ajax arī ir tāda uzbrūkoša komanda, kas ļauj, bet vienalga ļoti patīkama komanda. Tiešām šogad sanāk, es arī jau otro reizi to saku. Napoli redzēt daudz, tas laikam arī par kaut ko pasaka, ja man parādās tās, tā komanda paliek manā ekrānā. Es par viņiem šogad tiešām pafanošu. Man ir tā, ka es kaut kad vienkārši braucu mājās, domāju savas domas un sapratu, ka nu, jādod sev solījumus, ja Napoli paliks priekšā Itālijas A sērijā, būs kaut kādas, nezinu, jābrauc uz Napoli. Piecas kārtas palikušas, Napoli būs pirmajā vietā, būs jābrauc uz Napoli, uz Neapoli tieši tajā dienā, tajā brīdī, kad komanda nodrošinās sev skudeto. Tur taču vispār tevi no turienes neizlaidīs. Nu, es ceru, es, principā, tā varētu būt iespējams spilgtākā futbola emocija manā dzīvē, ja Pagā, tas tiešām viņi ir pēdējā laikā kļuvuši par čempioniem. Nē, viņi ir uzvarējuši kausā. Nu, tā Neapoles zelta paudze ar Dritsu Mertensu. Nu, tie mazie visi. Gonzalo Higuaínu, kurš noslēdza karjeru, jā, Insigne. Bet viņi neuzvarēja sērijā. Nē, viņi bija daudz otrie, bet Juventus dominēja. Jā. Viņi atsevišķā sezonā šķita, ka tagad būs. Un Diego Armando Maradona redzēs, ka Neapoli atkal kļūst par čempionu, bet nē. Uzvarēts kausa, tas bija lielas svinības. Čempionlīga arī žēl, ka šī komanda nespēja sasniegt kaut ko lielu. Tā komanda, kas vairs nav, jo tagad tā ir pavisam cita Neapoles komanda ar jaunām zvaigznēm. Gan aizsardzībā, gan viduslīnijā, gan uzbrukumā. Laša Kvaratskhelija, nē, bet Hviča Kvaratskhelija. Laša. Dažreiz gribas patikt no DFC Daugavpils. No Daugavpils pagaidām nē. Un Raspadori ir atvēries arī mačā pret Ajax. Viņš sasita vēsturiskajā mačā. Nekad Ajax sešus vārdus neielaida Čempionlīgā, nekad Napoli nebija uzvarējusi Nīderlandē. Rekordi un 9 punkti. Nekāda Itālijas komanda pēc trim spēlēm nebija gūsi vismaz 10 vārtus grupu turnīrā. Wow! Te Andi Sauziņš jautā, kurš kuru ar FS vai Ventspils 2009? Es esmu ar visām abām savām rokām un divām kājām par to, lai RFS apsteidz Ventspili un gūst uzvaru grupu turnīrā. Tas būtu ļoti forši. Kopenhāgena uzvarēs Dortmundi. Varat man ticēt, raksta. Ok. Es taču teicu, ka FCK Rus ir Kopenhāgenas fans. Dīvaini. Pēc saisinājuma. Te Kārlis raksta, ka Dortmund... Ok, nelamāsimies. Es jau biju Dānijā ar Ventspils 2004 pret Brondbju. Ok, šis cilvēks tad ir pieaudzis. Var secināt. Jā. Leģendārs. Arī vakars Latvijas klubu futbolā. Jā, es tikai televīzijā atceros to spēli. Kas ar Atletico? Vai otrādāk jāuzdot jautājumu, kas ar Brīgi? Nevienu pilnu maču es nebiju redzējis Brīgai. Laikam vasarēs kaut kādu vienu spēli paskatījās čempionātu sākumā. Tikai instant highlights. Beļi diezgan agri sāka. Nu, cik es dzirdu, ka nav tā, ka kaut kādu super burvīgu futbolu spēlē Brīgi, vienkārši izmanto savas iespējas, disciplinēta aizsardzībā, ir ļoti talentīga priekšējā līnija, kur ir Ferrans Žutglā no Barcelonas. Kā tu atceries tos visus uzvārdus? Ferrans Žutglā, Barcelonas spēlētājs, viņš pie man gāli, man liekas, pat paspēja uzspēlēt pagājušu rudeni. Un tad arī pie Čavī sāka, bet nebija nepieciešams, nebija vajadzīgs Čavī tagad, un tagad viņš katrā spēlē Beļģijā sit, 1-1 viņam mačā pret Atletico Madrid. Super spānis uzbrucējs ir parādījies, atvēries Beļģijas čempionātām Beļģijas klubā. 9 punkti pēc trim spēlēm Brīgēji, un liels, kas iespējas, protams, tikt ārā no grupas, joko par finālu, protams, Vanekens, tad citu joprojām, ja tagad redzam fonā, Vanekens futbolists, kurš tā arī nevar tikt ārā no Beļģijas čempionāta, lai gan jau kapteni. Nav arī vairs jauns. Nu, arī bija bažas, ka Brīgē pēc tam, kad Deketelāra aizbrauc uz Milānu, būs problēmas, pēc tam, kad arī viņam treneris nomainījās vasarā, cik es zinu, atnāca treneris no sistēmas, kurš līdz šim nebija strādājis kā galvenais ar pieaugušo komandu. Bet vienalga, tas ir tāds kvalitātes zīmogs Brīgē. Viņi vienalga ir Eirokausos, tur Eiropas līga vai Čempionu līga katru gadu. Viņiem vienalga ir tur spēlētāji, kurus pārdot. Jā, un tagad arī būs. Un tagad arī būs, un tur brīnīties. Man vairāk par Atletico, ka tur it kā visi tie paši cilvēki ir un kaut kas neiet viņiem šogad.
Nu, sastāvs, jā, sastāvs tur, jā, un Atletico labi nospēlēja, pieveica Seviju ar 2-0 pirms Čempionu līgas mača. Šī spēle, laikam, Arkādijam, kurš šogad komentē Itālijas čempionātu, lika paraudāt mazliet, jo, ja ne Milāna, tad vispār Itāļa klubi Napoli uzvarēja, kas Inter uzvarēja, un... Nu, Juventus uzvarēja Maccabi Haifa. Juventus uzvarēja, un vienīgie, kas zaudēja, ir Milāna. Kas arī man bija pārsteigums, bet, jā, Arkādijs jau man izstāstīja iemeslus, var arī, laikam, skatītājiem, klausītājiem pastāstīt. Traumas, ja? Jā, traumas, nu, galvenais jau Teo Hernandez, francūzs, kurš laikam būs sestdien pret Juventus, cik es saprotu, bet pietrūka, jā, mačā pret Chelsea, tīpaši, kur ir Chilvels, kurš labā formā atkal ir pēc traumas atguvies, un Rīs Džeims, un tieši malajā aizsargī daudz ko izšķīra, jo Serginio Dests, kurš, nu, pat komandā parādījies un sācis spēlēt, nu, nav, un arī Baloturē, kurš ļoti maz spēlējis, nu, tomēr arī pieredzīts nav vēl šim futbolistam arī, principā, tik apspēlēt malajā aizsargī, un, nu, nevelti, Rīs Džeims arī trešos vārtus guva savā flangā, pēc tam arī, pirms tam otrajā vārta arī. Kas ar šo jaunu cilvēku, viņš kaut ko tur spēs izdarīt? Vajadzētu, nē, es domāju, savus 10 plus viņš iestīs, Ja nebūs trauma, tad viss būs kārtībā. Nu jā, un tad viens pats Rafa Leao no kreisās malas pirmajā puslaikā izveidoja vienu super momentu, vienu tādu pusmomentu, kur beigās nebija sitiena, bet nu arī... Klausies, man stulpas jautājums, tāds, kurus uzdot parasti nezinātāji, viņam tautība kāda ir? Leao? Jā. Portugāls. Ā, viņš ir Portugāls? Portugālais super uzbrukuma līnija. Leao, Jota, Ronaldo. Un tagad pēdējā spēles viņš ir... Žao Felix. Pamatsastāvā? Leao. Es neredzēju Nāciju līgā. Liekas bija viņš pret Spāniju. Ok. Nē, nē, vienkārši no kurienes viņš parādījās un kura izlase noderēs, jo tiešām to, ko es redzēju, viņš arī jauns, vai ne? 22? 23? Jā, 2006 gads, ja es pareizu. Davai, ejam tālāk. Mums ir Benfica. PSG, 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 kā gribam saucam. Jā, man liekas, PSG, PSG saka tie paši cilvēki, kuri saka, ka pirmajā formulā startē komanda Alpine. Alpine? Es saku Alpine. Alpine, varbūt. Angļu man ir, bet Alpine, ne Alpine noteikti. Es saku Alpine, un es kaut kur dzirdēju, laikam Drive to Survive. Alpine, Alpine. Labi, davai ne par to runāsim. Kas ar Mbappé notiek? Mbappé šajā mačā neizmantotās iespējas. Labi, vairāk caur highlightiem, bet pirmais puslaiks fantastisks no Benfica puses. Tur bija 3 vai 4 ļoti labi momenti. Messi atkal gūst vārtus Čempionu līgā. Skaisti vārti, fantastiski. Atkal izcila realizācija un atkal sadarbība ar Neymaru. Nu jā, un tev neliekās, ka Mbappé kaut kā... paliek turēnā tagad aiz tiem diviem pēdējā laikā. Nu, it kā jau pirms tam čempionātā Mbappé iznāca uz maiņu, pie rezultāta 1-1 un izšķīra visu gūstot uzvaras bet vārds. Bet nu, tev nav tādas sajūtas, ja? Nu, nē, nu, šobrīd Mbappé presē tāpat ir apspriestākais cilvēks par visiem par skandāliem un tā tālāk. Lionels Messi arī pēdējā laikā pat daudz ir runājis. Divi diezgan spēcīgi citāti no viņa pēdējās diennakts laikā. Nedzirdēju. Pirmais citāts, ka viņš, nu, visticamāk, bet noteikti, jā, pasaules kausa topošais būs viņam pēdējais. Nav liels pārsteigums. Labi, bet... 87. Gads viņš ir 35. Jā. Un otrs, ka par trenēšanu viņš teica, ka viņš šobrīd nedomā, bet arī, zināt, Zidāns nedomāja, ka viņš varētu kļūt par treneri. Beigās Zidāns. Es varu savu sevi vienā rindā ar viņiem likt, es arī nedomā. Jā, un... Nē, beigās no. Labi, klausies, skatītājiem, klausītājiem. Nē, nē. Ka būs treners, tu vienkārši nedomā. Nu, labi, tas arī. Klausītājiem, skatītājiem, lai nedomā, ka es esmu kaut kāds stulbenis un pajols, ka es varu sevi likt vienā. Es, tas ir joks. Aizmirstiet. Jo viņš nedomā. Jā. Dažreiz. Sevilla. Lopetegi out. Sampaoli in. A, kur uzpildēs Lopetegi? Tomēr, nu, tāds treneris ar vārdu. It kā jau par Wolverhampton bija runāts. A, jā, nopiet? Jā, jā, jo tur Mendiš aģents ir. Tā viņš ir spānis. Jā, spānis ar Portugāļiem. Nē, nu,
Starp Leo, jā, viņš nāca uz maiņu pret Spāniju beigās. 700. Viņš netiek sastāvā izlasē, ja? Jā, lai gan principā tas ir labākais spēlētājs, kas Ronaldo, ir A-sērijā. Ronaldo, kas priekšā spēlē trīnieks? Ronaldo, Joao, Felix? Jota. Okay. Bernardo Silva, Bruno Fernandes. Klausies, šī izlase, ja tur Ronaldo nesaka. Felix arī nāca uz maiņu, Felix arī nāca uz maiņu. Principā Bernardo Silva, Ronaldo, Jota, Fernandes četrnieks priekšā. Drausmīgi. Es gribētu redzēt viņu pret FKPPK. Kas mums te komentāros, kas ir Sevilla? Labi, tur varbūt kļūda kaut kāda bija. Mājas darbu tik labi izdarīgi, tagad izmantoja zonas, ka baili patik skatīties. Rakitič nomira vienkārši. Moška var Brazīlis trenēt PPK. Kam aizraujošāk būs sekot Sampaoli atgriešanās Sevilla? Sampaoli? Jā. Sampaoli ir 16-17 gads bija Sevilla. Tas ir tas Čīles treneris? Jā, tas trakais, trakais Čīles. Viņš atgriežas? Jā. Wow. Jo viņš bija Marseļā. Nē, man būs vai te, vai Šabi Alonso debija Leverkusene. Es par šo variantu, jo es nezinu, ir ļoti gudrs spēlētājs bija. Kāds būs treneris, būs interesanti pavērot. Nu, par Alonso. It kā pie Spānskā droši vien jāpieturās pie Javi Alonso. Šabi. Jo Šabi tas vairāk tāds Basku katalonieši. Jā, ko ir trenējis? Alonso ir trenējis Real Sociedad B komandu. Kas izskatā. A Liverpoolē viņš nebija ar jauniešiem? Man liekas, ka nē, viņš nepaspēja. Viņš bija Real Sociedad sistēmā, daudzi slavēja viņa darbu, bet, piemēram, rezultāts pagājušajā sezonā viņš izskrita no segunda, no otrās līgas uz trešo. Un tagad viņš kļūst par Bundeslīgas un Čempionu līgas komandas galveno treneri, jākam, kad viņš šķiet interesanti. Bet ļoti daudz bija pozitīvu vārdu, jo, principā, viņš vairākus futbolists jau tajā sistēmā bija sagatavojis galvenajai komandai, kas Real Sociedad ir laba un kas, protams, mēs zinām, kā veidojas no savējiem audziekņiem. Un tieši Alonso tos tur šķaļus, kuri tagad spēlē. Šansē. Nu, vismaz pāris gadus bija dzirdējis, ka viņš tur ir. Ja pie brīdiem atnāk, ka Alonso, Alonso ir sistēmā, Alonso droši vien nākotnē arī kļūst par galvenais komandas treneri, bet lūk šāds pavērsiens uz Vāciju. Es nebija cik ir pulkstens vispār? 1.12. Jā, jūs tur tā. Tu gribi, lai mēs ātrāk maucam? Es jūtu, ka mēs esam baigi lēni šo. Nē, vienkārši tu esi lēns ar visiem tiem dzērieniem, ko esi izvietojis. Nē, nu īstā mēs neesam bijuši pusotru nedēļu. 112 cilvēki skatās, ja skatās, tad droši vien klausās arī. Aivim Kalniņam. Pēc vairāk kārtējiem zvaniem no Valmieras mēs nomainījām logo. Ā, pagad bija cits logo Valmierai. Nu, viņiem, viņiem fons, ar foniņu. Viņiem, nu, it kā viņiem apdivi ir oficiāli, bet man ļoti lūdzu, lai liek šī to. Rekord tur cilvēki tikko nāk mājās, tā kā viskārtībā skatās. Rolands Lāža brauc uz Daugavpili tagad. Tā kā. Jā. Kur brauc Bruno Lāža? Kas tās? Atlaistais treneris. Ā. Te bija jautājums, es nezinu, neredzu es tos komentārus šodien. Vai jūs domas, vai Valmiera būs čempioni šogad? Te mēs varam arī parunāt. Valmiera nospēlēja 1-1, zaudēja divus punktus vērtīgus Daugavpilī. Tur arī garš stāsts, ka Daugavpils nevarēja spēlēt it kā Daugavpilī. Valmiera piedāvāja pie sevis. Vispār bija interesanti, ka es nedēļas gaitā no Valmierai pietuvinātiem cilvēkiem, no Daugavpils pietuvinātiem cilvēkiem bija dzirdējis, ka tā spēle notiks Valmierā. Jā, nu tas bija čatā rakstīts arī. Un, okay. Un kas beigās tur pamainās, Daugavpils izdomā spēlēt 6:00 vakarā, izrādās tur ir mākslīgais apgaismojums tajā esplanādes laukumā. Diezgan labs, nu es skatījos visu spēli, tur nebija problēma. Kaut kā nešķita, kā. Es televizorā lielajā skatījos, man bija ok. Nu, būs vēl jāpajautā futbolistiem, kuri tur var salīdzināt. Es nezinu, kā ir laukumā skaitas. Jānis Līgas bildes, skaties, mums te pat atsaucas, no kura laika mums atsaucas ir? Nu, mēs vietējiem saliekam parasti, lai tur neapižojies. Okay, okay. Daugavpils rekurs svin kā uzvaru, par to arī Jurgis Kalns mazliet, kā to pateikt. Ironizēja? Šitā? Man vienkārši arī gulēt jau gribas. Ironizēja, jā. Jā, par futbola preses konferencē bija maz kas pateikts. Bet, nebija kam uzdot jautājumus. Ko mēs varam teikt? Mēs varam teikt 5 punkti. 5 punkti un kalendārs. Kalendārs ir dažus īkločus ir atradis šobrīd. Pirmām kārtām tikai divas spēles mājās. Šodien mēs uzzinājām, ka abas ir
Vidzemes, tas... ne, bet Valmieras tagad ļoti cenas. Interesanti, ka viņi nomainīja to un spēlēs Vidzemes, nē, Valmieras olimpiskajā centrā uz mākslīgā seguma. Futzālu. Tā, futzālu, kur Jekota Murata ir labi. Kā izrādījās arī uz zaļiem, viņi nav jā. Sliktāki, bet jā, un doma laikam tāda, ka nu, liekāt no zaļā uz sintētiku, bet vienalga interesants gājiens, vai ne? Jā, nu es dzirdēju uzreiz, kad diskvalificēja stadionu uz vienu maču, ka mačs pret Audu būs pie tukšām tribīnēm, bet locā, jo tad visi var apiet apkārt un atbalsts principā būs tāds pats. Aiz žoga, jā. Jā, skatītājā žoga, tur es pieļauju Valmēru arī kaut ko satīrītu, tur novāktu BMX trasi, jo Lakučs diskvalificēts. Nu, pusgadu bez Lakuča un bez trases var izdzīvot Valmēru, vai ne? Un kā otrā spēle, un proti arī pēdējā mājas spēle pret RFS, kur teorētiski varēja arī garantēt titulu, tagad, kad ir 5 punkti starpā, vairs šādas runas droši vien nav. Nu, vismaz skaļi mēs nevaram teikt, tur daudz kam ir jāsakrīt, tā spēle arī būs vocā, lai gan kā šķiet, ka nu, būtu forši atvadīties un arī nosvinēt baliņā. Nu, un par to kalendāru, jā, spēle tukumā, skaidrs tukums bez visiem valmieriešiem, tas ir bez sova Kaušaļa, Neilanda, kas bija ceturtais Japānis, laikam. Nakamura. Nakamura. Grūti tukumam būs, bet vienalga tas ir izbraukums. Nu, jā, atceros, RFS jā, mājās. Visas savstarpējās spēles starp Tukumu un Valmieru tur bija bez variantiem šos. Jā. Jā, vismaz mājās tur bija. Bet sezonas tur beigas. Bija, es negribu. Tur bija 40 pāri sitieni Tukumā. Es negribu, te, nu, es saku tikai, ka viss ir iespējams un Valmiera ir spēle ar RFS mājās. Jā, RFS tur Eiro kaut kas, bet nu jūs taču redzat, visi skatāties futbolu. To pašu Daugavpilī, nu, es vispār neredzēju iespējas ar visām problēmām, kas ir Daugavpilī, ka Daugavpils varētu atņemt punktus Valmierai. Nu, neticējos. Tāpat kā šodien. Redz, neko nesaprot no futbola. Man ir kaut kāda ticība, ka Hanza notiek brīnumi. Hanza vēl ir, jā. Un pēdējā spēle vēl ir Liepājā. Nu, tāpēc... Labi, ar visu to Rīgai ir RFS, nu, vienai no šīm, lai tur varētu pacīnīties, visu ir jāuzvar. Skaidrs, ka Valmiera ir liels favorīts, bet es neteiktu šobrīd, ka tur viss ir skaidrs. Man mazliet žēl, jā, ka tur ir cilvēki raksta, ka gribas, lai Rīgas komanda uzvar, lai būtu Eirokals. Mēs jau arī to kaut kā puspa jūkam, bet nu, tāpat nu, jā, jāturprātā, ka Valmieras uzvara būtu tik foršs stāsts. Latvijas futbolam tas būtu super stāsts, un te mēs pa jūkam, jo tā ir tāda pretreakcija, tāpat kā ar Liepāju, kur ir fani. Kur ir nu, tādi aktīvi, jo Rīga RFS mierīgi, viss nekas tur neko, ne čatos, ne Twitteros. Valmieras fani uzreiz par to cīnās. Viņi cīnās par pilsētu, par komandu. Par sirēnu. Un, par sirēnu. Un tad tev gribas vēl kaut ko pielikt klāt. Nu, man nekas jau pret nav. Un, tas vienkārši tāda pretreakcija, paprovocēt, nu, padiskutēt. Tā kā... Bet nu, tīri... Futbols uzvarēs tad, kad uzvarēs Valmieru, jo Valmiera spēlē vislabāko futbolu pēc visām 100 punkti. Ja Valmiera uzvarēs, tas parādīs, ka īsts futbols, un tad arī citas komandas. Jā. Nu, te arī mēs tagad tā runājam, ka it kā Rīga un Valmiera nespēlē īstu futbolu tādu. Bet, ja mēs skatāmies visus tur rādītājus, kaut vai guto vārdu skaitu un uzbrukums, pārliecinoši, skatāmību. Protams. Drive, enerģiju, kas bet pati ir bet kā trešajā līgā tu redzēji? Jā, trešajā līgā neuzvarēja futbols. Ne, jā, futbols neuzvarēja trešajā līgā. Šeit bija jautājums, Arkādī, vairāk tev. Par virslīgas kalendāru runājot, kurā no atlikušajām kārtām un ko izvēlēties par trīskāršo kapteini? Runa iet par virslīgas fantasy. Man ir vilšanās, ka es cerēju, ka būs double game week šajā sezonā virslīgas fantasy. Tu neizmantoju? Bet tāds nebija, tad, kad pat vajadzēja būt, tad, kad pat spēles pārcēla. Jo vienkārši šī tā spēles, kas tika spēlētas atsiecīgajā kārtā pēc diviem mēnešiem, vienkārši nāca klātāja kārtē, kas sākās pirms diviem mēnešiem. Tātad man ir vilšanās, un tad ir jādomā patiešām, kur izmantot, jo man, protams, šī papildu iespēja ir palikusi, ja es cerēju vēl augustā, kad būs kaut kāds double gaming. Nu, tad jāskatās, kura komanda šobrīd ir davai vissliktākajā īsāk. Formā. Nu, es teikšu, ka varbūt pret Spartaku kādam, bet nu, kādam pret Spartaku tikai no Riga FC var kādu ņemt tuvākajā bet kārtā. Bet arī tur nav tāda, kurš sit. Jā, Douglas Aurelio nesit,
nu, Torres sit, bet viņš ir uzbrucējis un nav tā, ka tur tas triskāršos. Tagad RFS Valmiera vairs nav Spartaks? Nav. Spartaks tikko zaudē 0-3. Nu, pret Supernovu jāņem metu kaut ko. Nu. Davai par fantasy mums cits redzīts. Jā, rītā, tas, no rīta. Tas ir tāds ui. Man šeit forši ieraksta, starp citu, Alvis Vonoks. Pats Kalns par Niču Audai saka, ka priecājamies par punktu. Bet par pārmet BFC par to pašu. Nu labi, kā priecāties var dažādi. Nu kā, priecāties, prieks ir prieks. Cik lielas paslēpes tipiši taisā spēlēt pret RFS pirms kausa? RFS diezi rotoja sastāv un spēlēs tie, kas bija uz sola šovakar. Kausā spēlēs labākais sastāvs. RFS esmu droši par to. Jā, naudai arī. Labākais sastāvs kausā. Un naudai tur nekādas paslēpes nevar notikt. Tā mums ir vienalga, ko RFS dar Audu uzvaru. Čempions. Kā šodien tur pagaidu? Tu pāmuti dabūsi. Kā teica Mariju? Marijus Bek ieraksti par Audu to teicienu. Es šito pirmo reizi dzirdēju ļoti forši. Tiešām tā kā tu gribi nedabraukt līdz Ventspilī? Metas vārdsarga brēls. Kaut ko pateica par Audu. Nu jā, metai un Audu ir tur. Audu. Par kaut kā glaudīšanu. Pimpi glauda. Tu. O, šito kaut ko, jā, šitā bija. Andri, sorry. Nu, labi, ir pēc 11. Laikam var. Jā, kas mēs šodien izdomājām, ka būs live. Uzreiz pēc Latvijas kausa fināla, jā. Kur RFS cilvēks un Audas cilvēks un es, Arkādijs. Ā, tu vairs neesi RFS cilvēks, jā? Apspriedīsim to, kas notika Skonto stadionā. Jūs zināt, ka Auda ir 9. maijs tieši tā? Andri, tu to zināji, fanojot par Audu? A? Jelgava, MTK, Budapešta. Ok, ejam tālāk. Nebijušai spēlē bija Kristians. Karjeriņas mans cīņu biedrs, domu biedrs un teica nekas īpašs spēlē. Bet viņš vāja, jēla. Tas gan, jā. Cilvēku daudz bija. Jā, tas vienīgo bildi, ko es redzēju no tās spēles, cilvēku bija gan daudz. Nu, Ungāri bija labāki, bija Jelgavai savi momenti, neizmantoja un beigās. Divu spēļu summā, ja nekļūdos, nu, 4, ne? Jā, 3-0 tur, 1-0 šeit. Es gaidu šogad, kas mums tur līderos. Šajā vecuma grupā, elitas grupā. Liepāja. Nu, pēc zaudētiem punktiem. Bija Daugavpils pagājušajā gadā, arī pirmajā kārtā izstājās šogad. Jelgava izstājās pirmajā kārtā. Es gaidu, kad latviešu jauniešu čempioni pārvarēs pirmo kārtu. Jā, pagaidām 4 mēģinājumi. 4 pat. Neviens nav bijis atceros. Sekmīgs. Labi. Jā, šodien var nodrošināt titulu Jelgavas puikas un Ervins Perkons. Nākotnes līgā mēs varam uzzināt dalībnieci nākamajai sezonai virslīgā. Bet par šo tēmu vispār nerubīju neko. Redzēju šodien, ka Andris spēlē Twitchā, Mironis. Es jums apsolu, ka es viņu apspēlēšu FIFA. Nopietni, nu nerubīju. Viņš pat nezina, kā dod starp aizsargiem piespēli. Tāpēc es nedomāju, ka tur būs problēmas. Bet te ir, kas mums labākais? Daškinevičs, Gutkovskis, Uldrikis. Gutkovskis, 6-7. Līd kā varētu vēl Cirkinu šeit pierakstīt, kuram... Čirkins pareizi, ne? Nu, man liekas, no Anglijā viņš saka Cirkin. Ok. Viņš ir čempionšipā vai kur? Jā, Sunderlandā. Čempionšip. Tilēdēji. Sunderland tilēdēji. Auda kādreiz bija tikai latvieši, to vēl atceros. Arī tagad ir tikai latvieši Auda Ķekava komandā. Jurijs paliek uz treniņu FIFA, jā. Andri, davai no tevis vairāk informācijas, pastāsti ne tikai man, arī skatītājiem, jo izrādās, ka pamainījās tā spēle. Tiešām nevis tā, kā tur grafika labāka, bet tas... Nē, nu man ir grūti spriest, tāpēc, kad es nu neesmu... Nu tev ir draugi, kas to pastāsti, jā, nu īstās. Bet arī man pēc sētām, reka man komandiņa, ja nu kas, jā. Kas tev tur ir? Silva man ir, De Gaia man ir, Nunes man ir... Zaha man ir... Pasaules labākais spēlētājs šobrīd Federico Valverde. Jā, Valverde man ir, pasaules, jā. Pasaules spēlētājs taču, ne? Man ir daudz visādi. Mēneši, ne? Jā, tā krūtie. Kas ir pamainījies? Taktika vispār diezgan saudabīga. 5-2-2-1? Vai ir tāda vispār spēlē? Tas ir 5-2-3 vispār. 5-2-2-1 skaitās šeit. Kāds 5-2-2? Nē, šitā vispār es nezinu, kas spēlē.
Labi, kā doma saprotam, ir divi ātrie čaļi, Vilfrīds Zahā un Adama Traorē, kuri skrien pa malu. Nu, visi ir tipā ātri. Es nu, baigi tur nerubīju vēl, es tur tā spētāju. Andri, tu man pensionāru mistāsti, tu šo spēlētāju spērts, nezinu, dabūji vai man, izvēlies? Man paveicās, es uzreiz pirmajā dienā man šeit Silva dabūju, nu tā kā tur, tev, tu, jo tu spēlē, nozīmē, tev tā kā tu iedod kartiņas. Nu tev, vai tu tur izpildi pāris uzdevums, tur uzvari trīs spēles, iesi 10 golus, tev iedod tā kā tukšas kartiņas. Ā, nu tu nu, čipa achievements, jā? Nu, jā, jā, un tev iedod tā kā 10 kartiņas, un tu, tev tur randomā var būt kaut kas labs, jā? Un tur, piemēram, jā, es dabūju Silvu, es Kroši, dabūju Pagāju. Kroši tā kā Tu tevi iedod Kinder Surprise un tu vēl sārā tu tos desmit, es redzēju tos video, kad tur izva, nu, izkrīt kādam Zidāns vai Maradona. Tev varētu būt arī Maradona šeit, rupi sakot šajā nu, tehniski starpā. Tur pie tām ikonām jā, var būt, jo tā kā tie, nu, tie vecie ir tā kā speciāli tur tām kartiņām klases. Ir arī tās, piemēram, nedēļas kartiņas, ja tās vat, zilā kartiņa, kas man lejā ir Čumani vai kā sauc to čelīti CMS, rekur zila kartiņa. Francis Čumenī, Čumenī. Jā, Čumenī, jā. Jā. Un viņam, piemēram, tā kartiņa tāda, ja viņš, piemēram, ļoti labi performo un viņa ieliek tai simboliskajā, laikam, nedēļas izlasē, tad viņam tā stati augtas cipars. Nu, Andri, tā kā ir tur... Vēl no pensionāra jautājums. Tas ir tas, ko sauc par Ultimate Team? Jā. A vairs vot tā, kā es savos... Iet, tu, vienkārši paspēlēt var. Paspēlēt City pret United, piemēram. Tu jā, vari spēlēt? Var. Jā, un turklāt, sākot ar šo FIFU, tu vari nospēlēt City pret United arī ar sieviešu komandām, jo sieviešu līgas parādījušās jā. Francijas nākotnē. Ak, Dievs! Nu, labi, es jokoju. Tas ir ļoti svarīgi. Protams. Francijas sieviešu līga bet parādījušās. Bet šis ir galvenais, uz ko spiež šobrīd, jā, FIFA? No, nē, nu, tas Ultimate team. Teams ir tā, kad es tur spēlēju, es tur krāju tos punktiņus, es krāju to naudu. Jo tur ir nauda, es spēlētāju tur ir nauda. Spērku, kādā ziņā? Es pats mainu spēlētājs, nu, es pārdodu. Tu arī pirku tās kartītes vienkārši, nu, tās. Jā, jā, piemēram. Tā kā meita tajā nē, Robloxā nē, maksā. Skaties, skaties. Nu, davai ne tā. Tā var, bet tas ir ļoti stulbi un riskanti, jo, lai tiešām salasītu labu komandu, tu tur pat tūkstošu varētu nākties iemest. Tā vienkārši ir, lai tu tiešām salasītu. Bet šeit ir loģika tāda, ka katra kartiņa, nu, piemēram, es atveru tās kartiņa pakas, citas pakas ir tā, ka tu dabūni tur spēlētājs, piemēram, 10, kurus tev nevajag. Tu viņus var pārdot tirgu. Ja tev trāpās kāds labs vai kāda zvaigzne, tu viņu var dārgi pārdot. Un tā, piemēram, es par tām naudiņām, man reāli ir tā kā komandas budžets. Es pērku spēlētājs, es pārdodu spēlētājs. Tas jau ir menedžeris sanāk. Nu, negluži un jā. Bet, Andri, ja tu gribētu, piemēram, tu biji ielicis to bildi ar 5 vai 6 mūsu latviešu spēlētājiem, Daškevičs. Jā, es viņus varu nopirkt, viņi maksā 100 naudiņas, viņi ir tā kā es jebkuru savu sliktāko spēlētāju vienu pārdodu, varu nopirkt visu 5 reizē. Okay. Bet tas nav izdevīgi. Nu, jo to viņi visu... laukumā būs vājāki un tā, tad es tajās pozīcijās. Nu, tas ir, vat iermais, ja man ir, piedod, Gutkovskis Nuneza vietā jāliek, tad... A parādi, cik reku tev strikers, tas ir Nunes, 82, jā? Nunezam ir 67 bija. 67 vai 68. Tas ir daudz, jā? Tas, nu, ir, daudz. Tas ir maz. A kurš ir stiprākais vispār FIFA šogad? Mbappé? Hollands ir tā kā, man šeit tikai kartiņa salūzusi. Tu redzēji, ar kādi ir, nu, ir tas jaunais power shots stiprās? Jā, bet originālie stati Hollandam īstībā nav tik augsti. Nē, bet pirms vēl Hollands sāka sist goals Manchester derbijā pa trim, tur nebija 90, tur bija 88, man liekas. Jā, tur ir visi šausminojās par to, kāpēc Hollandam ir... Nu, jā, bet Hollands tur ir tā sagačāts, tur tiešām ir tik tā kā video, kur Hollands no laukuma vidus uzsita visu spēku, viņš iest vārds. Un, nu, tas ir vairāk, es uzskatu, spēles baks, nevis viņa spējas, bet nu, viņš nav nobalansēts. Man liekas, biš pie feika, jā, bet tur kaut kas bija ar tiem reitingiem. Andri, par komandas nosaukumu, ar tādu nosaukumu, un tu zaudē tur kādam Twitchā, nu, mums kaut kas jādara ar to.
PPK. Es domāju, ka mēs tur neko nevaram izdarīt, bet es varu pateikt to, ka, nu, tā kā es diezgan stabili esmu atsācis streamot pa vakariem šo FIFA, ir jau sarunāts, kad atbrauks kādu brīvdienu Blums uzspēlēt, kurš ļoti labi spēlē arī brīvdienas līgās, tātad viņš varēs labāk pārstāvēt, kā arī ir sarunāts, ka Gīns atbrauks kādu dienu varētu uzspēlēt. Vārtsargs mūsējais. Jā, un tas ir vispār profiņš. Un tad, ir vēl kāda diena, kad es varētu uzaicināt, es teicu, tev cīmās kopā pastrīmot. Nē, mēs pat iedot tev online paspēlēt, bet tur ir varētu būt problēma, ka mēs ap divi sūkājam. Tā kā. nē, es vienkārši es redzēju šodien, kā tu spēlē. Nu, jā, domāju, es saprotu. Atceries, kad es futbolu pirms gada nezināju, cik spēlētāji ir laukumā. Bet es saprotu arī to, ko šodien, kad mēs pirms spēles dzērām aliņu, spēli bišķiņ, un ka tur ir, jā, tur es varētu iekrist, bet atmaskas nav, es jau pateicu, ko es ar te izdarīšu, tāpēc Arkādijs ierakstīja guši izaicinājums FIFA. Kas tas ir? Kaut ko izdomāsim. Paaicināsim, paspēlēsim. Arkādijs. Tagad ir saspringts grafiks. Pasaules kausa decembrī ietuvos. Pēc pasaules kausa atvaļinājums, janvārī varētu kaut ko izdomāt. Jā, laikam drīzāk tā. Arkādī, okay. Tu esi gatavs nokomentēt man un Juriju divu cīņu? Mierīgi vispār. Nav jāgatavojas. Davai, visu sarunāt. Cities pret United? Nē. Kāpēc? Tu būsi Cities? Protams, ka nē. Es jau nabagi jau nespēlēšu tuviem. Nē. RFS pret Audu. Nav tur tā. Es zinu. Betsafe. Paldies Betsafe'am par atbalstu. Un šis tiešām ir tas, uz ko gribēja Andris, un es domāju, ka šis ir tiešām riktīgi labs. Jā, bet gan atkal grafikas kļūda. Tā nav teksts uzlikts. Koeficients 7 uz to, ka Erlings Holands gūs vismaz 3 vārtus mačā pret Southamptonu, un 3 ir tāda minimālā norma. Nu, labi, čempionīgā tikko bija 2. Viņš mazāk par diviem nesit. Nu, bija 2, jo bija tikai viens puslaiks Erlingam Holandam. Puslaiks. Pret Southamptonu jau spēlēs visu maču, nav kam taupīties, jo nedēļas vidu atkal Kopenhāgena. Izbraukumā, diez vai liks optimālo labāko sastāvu Manchester City drīzāk, labākais sastāvs būs pēc Southamptonu, un Erlings Holands dabūs savas minūtes. Viņš tur vienkārši visus rekordus citu pušu, ja? Laikam kāds atrada, ka pirms kaut kādām tur 8 sezonām Cristiano Ronaldo arī bija pirmajās 8 spēlēs guvis 14 vārtus. Bet... Nē, es par hetrikiem runāju. Jā, par hetrikiem es arī dzirdēju, ka viņš ir iesicis 8 spēlēs vairāk hetriks Premierlīgā nekā Ronaldo visā karjerā, un tur vēl veseli kaut uz labo spēlētāju. Tas ir tas, reku, ka Kārlis raksta, ka laba likme, 7, es zvinu. Jā, jo Southamptonas aizsardzība nu, nav tā, kas pārliecinātu cilvēkus. Man šeit bija tā kā ķēdes plāns, tāpēc es tev prasīju, man bija doma RFS uzvar, es dabonu lielo rubli, un es visu lielo rubli lieku uz šo. Tāda man bija nu, vajag. Man liekas, ka visu cieņu Betsafe draugiem, bet man liekas, ka tur ir limits. Tu nevari tur uzlikt sotaku, man tā liekas. Varētu tā būt? Nu, uz citām es atceros, ka bija hoķī, bija jau uz to kreizī likumu, ka nevarēja uzlikt uz tā, sotaku. Uz tām kreizām, saka. Jo viņš jau ir... TikTok valoda. Ja es pareizi saprotu, tad ordināšam kaifam būtu jābūt kaut 4,5. Nu, tā kā, nu, ķipa tas ir paaugsts. 4,50, jā, varbūt. Jā, tā kā, un tāpēc nu, es domāju, ka tur nevar likt bezlimitē. Ja viņi bez par limita, sevī liek, faktiski. Labi, ejam tālāk nedēļas MVP mums šonedēļ. Kambūr bez Uldriķa, diemžēl. Uldriķis bija uz vietas. Un uzreiz skrēja laukumā nosvinēt šo vēsturisko uzvaru. Kā īsts kapteinis, jā. Pirmā uzvara vēsturē ir divīzija Kambūra par PSV. PSV šobrīd jaudīga. Vēsturē? Tieši, ja mēs skatāmies ar divīziju. Nu, augs... nu, varbūt okay, kaut kādā pārvaldes spēlē pievaic. Tik tālu tur es neatradu, bet augstākajā līgā Nīderlandē nekad. Un jāsaka, cik šī uzvara ir vērtīga. PSV šobrīd ir labā formā. Viņi šodien sakāva Cīrihi 5-1, 6-1. Pirmajā puslaikā jau tur bija 4-0. Un tur spēlē Cody Gakpo PSV komandas sastāvā, kuram ir tikpat pēc sistēmas vārtu plus piespēles, tikai Erlingam Holandam šobrīd. 22 punkti vārtu plus piespēles, labi, Gakpo ir vairāk piespēļu. Spēļu cik tikpat plus mīnus? Spēļu tā, šī bija 9. Kārta, Čempionu līga bija, Eiropas līga arī PSV. Nu, varbūt par divām, trim spēlēm vairāk, bet izlasē arī Gakpo ir sakrājis iestis golu pret Poliju, atdevis asistu pret Beļģiju, ne tās pēdējās izlases.
Un, protams, ka tas būs brīnums, ja Gakpo paliks PSV arī uz otro sezonas daļu. Zinot Holandas klubu. Jā, visticamāk, Anglijas Premier Līga jau šo futbolistu gaida. Manchester United. Laikam ne. Ne? Nepavilks, tur jau 40 miljoni ir minimālā cena. Brighton pat tik daudz nepērk. Andri, tu neguli vēl? Pusdivi naktī, mēs jau stundu maucam. Davai. Nedēļas lūzeri. Nedēļas lūzeris mums šodien parādījās viens. Šito... Viens. Influenceris viņš ir. Pagaidiet. Viņš ir, viņš ir Delfu, viņš ir Singapūras satīna, reperis, dziedātājs, viņš ir influenceris, viņš ir... Tā kas viņš tik nav? Šodien uz RFS spēli Edgars Bāliņš atnāk ar Rīga FC kreklu. Bet viņš zaudē derībās. Statement. Nu, nē, viņš vienkārši... Nē, es... Jā, viņš zaudē derībās. Jā, es neteikšu, es tev pateikšu viņš pēc lūzeris, vārdījumu. Viņš ir lūzeris, vienkārši. Bāliņš lūzeris. Skaļi vārdi. Viņu tagad konkurenti. Nē, es, visu cieņu Kilkutam un Napoleon Bāliņam. Cīņas. Mazo cilvēku cīņas, jā. Bet nē, Bāliņš nav lūzeris. Antonio Adan visu neredzēja, redzēja tikai sarkano un vienu atvesto golu vēl bija? Nu, principā arī pie otrā golā, ko paspēja šis Adans ielaist, tur bija jautājumi par pozīcijas izvēli. Kas par golu, kā bija? Tur bija centrējums no labā flanga, Adans bija nu, patāli no līnijas aizgaisas un principā ielaida tuvajā stūrī, cik es atceros. Jā, ar galvu es sapratu, redzēju. Jā, nu, labi, tas tāds. Tur prasējās vairāk atkārtojumu, protams, bet jā, līdz ar to, ka tas bija instant highlights. Pasākumā, tad jā, lai gan Manchester United, protams, pretendēja un vēl kas tur pretendēja. Liverpool pretendēja uz lūzeri, bet nu, izcelsim no Champions League. Antonio Dāns, viņš visu dzīvi spēlē Sportingā vai es viņu atceros pat no citas? Tu viņu atceries visticamāk no Real Madrid. Real Madrid. Okay, jo viņš vai... dažreiz arī pie Mourinho tika laukumā. Jā, visi sapratu. Točno. Kasiljas dublieris. Sapratu. BetSafe līga, Jurijs tukšs pauris. Pagaid, uzreiz nevajag gat maskas. Nu, nē. Runājam par visstāsts cilvēkiem pēc schēmas. Atstrādāsim. Pēc schēmas atstrādāsim. BetSafe līga kom pēdējā nedēļa, laikam, ja? Jauns jā, mēnesis. Mums ir uzvarētājs. Tad... Jauns mums sākas. Ir septītais datums, veču. Ā, tad mums ir uzvarētājs. Jā, tu pat nezini, kurš? Nezinu. Tu, ok, es tev varu to pēc tam pateikšu. Paganu, mums tagad jāapsveic cilvēks. Nē, es tev parādīšu, kurš tas ir, bet pēc tam pateikšu, kurš tas ir, kurš tas ir. Ok. Ā, mums ir viens uzvarētājs, tur nebūs izlozis. Nē, mums ir. Mums ir BCFLiga.com katru nedēļu 5 jautājumi, 4 par futbolu, 5. ir guš offside, kur var būt vēlēšanas, supernova, hokejs, tenis. Jā, vēlēšanas mēs palaidām garām. Palaidām garām un paldies Dievam. Un pirmais mēnesis otrajā sezonā uzvar, kas mums uzvar? Rich? Cilvēks, kuram bija stabils sniegums. Jā. Visu 30, līgu. 30, 40, 30. Nu, nav tā, ka viņš nav uz... 50 nav nekur nopelnījis, bet stabili. Nu jā, bet cik asi bija jautājumi. Pirmais tas varam patra, kas ir ceturtais no augšu, viņam pirmajā bija nula, iespējams viņš nepierģistrējās. Jā, un viņš... vienalga viņš aizgāja līdz otrajai vietai. Jā. Kurš no jums Arkādijs vai JOS divas reizes? Nu, mums ir rekur apakšā ir īpašais nabaks, un tad tur ir augstāk. Gribi interesantu faktu, Jurī. No. Tā, ka tu vari uzreiz iet paraudāt stūrī. Davai. Patmīlis, jūs uzvarēja? Malts? Nē, nu gudrs puika, nu ko es varu izdarīt? Nu, Malts. Tur reāli pēdējā kārtā tur bija daudz spēles, nu daudz kaut kādas spēles, kur izšķīrās viss pēdējās minūtēs. Tiks, netiks, tur iestīs, neiestīs. Veiksme, intuīcija, Jurī, prāts. Jurī, ko tu gribi pateikt par 3-0 tavā sadaļā? Nu tā godīgi, ko mēs tev, nu veču, ka nevar šitā. Tu nevar citiem teikt, ka ir jāpild līgu un... Nulītas līga tikā veči. Es gribētu Gmailam savam pateikt, jo pagājušajā pirmajā sezonā mani ruči ārā Gmails, jo es liku scenārijā sev jā, nē, bildēju un vēlāk, kad man atnāk Gmailā atgādinājums, ka BCF līga un tagad BCF līgas tie atgādinājumi atnāk spamā reklāmas.
Un vēlāk tikai es pamanu viņas. Nē, es vainīgs. Es domāju, ka jādara citādāk. Man jāpilda viņus pirms raidījuma un visu. Tā kā es tagad centīšos, kad atbraukšu mājās, uzreiz šito aizpildīt. Der Klassiker! Es tur citus tikai tagad izlasu, ka patiešām Viktors Poros iedvesmojās no Milānas Inter, ko mēs izrunājām. Viņš to presenē pateica? Jā. Super. Arkādī, tu esi profesors. Itālijas futbols. Itālijas futbols ir tas, kas nosaka tur, kur virzās visa Kaļčo. Pārējā Eiropa. Kaļčo. Itālijā ir taktikas. Itālijā ir jauns komandas. Pasties pēdējā laikā treneri Tuhels, Klops. Viss taču Itāļi. Jā, nē, viss. Bet viņi visi ir lūzeri tagad. Viņi vienu atlaida, otrs ir 9. Vietā čempionātā. Brighton nevar uzvarēt. Tāpēc... Nē, tu krasāvi, es neredzēju to spēli, kas brīvdienās, kopā. Brīvdienās būs super mači, centrālais mači. Udinēze pret Atalanta. Cīņa par pirmo vietu. Slēciņa laukā, Andi. Davai, labi, BCF līga pieregistrēties. Sanāk jauns mēnesis, jaunas iespējas. Jā, tāpēc ir jāreģistrēties. Šito vajag rītā, no rīta, sestdien. Nē, kad es jau, tagad nevaru cilvēku. Es jau aizpildīju pa dienu. Jā. Gudrs ir viņš. Okay. Davai, sākam. Un ko mums par dāvanu cilvēkam jāpastāst? Viss kārtībā. Tur jau ir sazvanīts, viņš jau saņēmis ir un viss kārtībā. Tu paziņa kaut kāds, jā? Viss kārtībā. Korupcija. Vai Vācijas Der Klassiker mačā būs vismaz 4 vārti? Bayern pret Borussia. Nein! Es saku jā. Saku jā droši. Es saku... Nein! Jawohl. Jawohl. Lidos iekšā. Jude Bellingham skūs vārtus, Sané gūs vārtus, Mané gūs vārtus. Okay. Tur viss būs daudz. 4-3 būs rezultāts. Jo tu 3 nosauci. Kas vēl būs Schweinsteigers. Mūsu jāla, protams. Vai Mbappé būs rezultīva piespēle? Ot, šito es gribēju tev jautāt. Vai Mbappé būs rezultīva piespēle Francijas līga spēlē? Nevis gols, bet piespēle tieši? Ja viņam ar 0? Plus? 0 piespēle, bet tev gols daudz. Es saku, ka nē. Tas ir logiski. Tev visi liks nē. Bet tev var nospēt. Tev vienkārši jāskatās spēle pret Reimsu. Kris Zvaigznes šeit var piedzīt. Viena no vājākajām komandām līgā, kas katrā spēlē dabūs sarkano. Reimsai... Bapē tur Citys nevis atdos. Bet, nu, varbūt viņi spēlēs formātā 11 pret 8 kaut kādā brīdī. Un tad Bapē dos piespēlu uz tukšiem. Nu, saki jā. Bet es saku nē. Ar kādīs grib. O, vienu lohu atradi, skaties. Viens pateica, jā. Malcis, Andri. Bai, ja būs, es vienkārši būšu šokā. Vai Real Madrid neielaidīs, lai līga spēlē pret Getafe? Kā jāsaka Getafe? Es man šeit atkal rādījumā. Getafe, pateica. Nē, tu pateica. Nu, vispār, tas toši nebija pareizi. Tur ir H, kā ukraiņu. Getafe. Getafe. Tā kā Herkules, jā? Getafe. Māris Rukovskis tieši iemācīja, kā pareizi izrunāt šo komandu. Kas iemācīja? Māris Rukovskis no Ukrainas atbrauc. Viņš taču tur spēlē. No, iemācīja visas Ukraiņu manieri. Starp citu runāt par Real Madrid, Carlo Ancelotti panāca Sēru Aleksu Fergusonu Čempionu līgā uzvarās. Uzvaras skaitā, jā, es to biju. 102, redzēju kaut kur, jā. Pierakstīs savu. Šis ir labs. Spānijas La Liga. Žiga, cik sauso spēļu šodien ir Madrids Real La Ligā? Nezinu, vai vispār ir bijušas viņa. Real ir dalīta pirmajā vietā ar Barcelonu šobrīd tabulā. Bet sauso spēļu? Nulle. Nu, man likās, ka varētu arī nebūt. Vēl plus, ka Čempionu līga ir paralēla. Es saku, nē, nebūs. Iesitīs kaut ko. 4-1, tur kaut kāda uzvara būs tāda viegla. Es saku, jā, neielaidīs. Nu, ja nu kāds tur pārpast. Jā, neielaidīs, nē, ielaidīs. Ā, atkal jā. Man vienmēr saprotami šie jautājumi. Davai tālāk. Vai RFS un Valmiera savāks maksimumu 3 kārtas mačos? Tā, Valmiera spēlē... Hanzā. Pret Metu un RFS? Skonto stadionā. Pret Audu? Jā. Audaņā, nē. Un kad Valmiera RFS Auda? Abas spēles paralēli svētdien 3. Šo svētdien? Jā. Principā gandrīz viena vieta, paralēli.
Ja pirmajā puslaikā kāds nokārto lietas, var nākt uz otru maču. Davai, es ticu. Nē, neticu. Kāds zaudēs? Nē. Es arī ielku nē. Nē, nē, nē. Viss, acīm redzam, mēs neticam. Kam mēs neticam? Nu, tur nevar saprast, to varbūt yes. Valmieru. Vai Valmieru? Vai abajām? Vai Sergio Perez apsteigs Šārlu Leklēru F1 kopvērtējumā, un tas nav par sezonas kopvērtējumu, tas ir pēc Gonkas... Jā. Suzuka. Japānā? Jā, 8 vai 9 no rīta. Teikšu godīgi, bija man apņēmības skatīties pēc noskatītā Drive to Survive, sekot līdzi. Bet svētdienas un tik daudz futbola, ģimene un... Tagad šo sacīksti 8 no rīta. Šito varētu. Nē, vispār kopumā es saku par to visu, kas tur notiek. Es zinu, ka tur Verstappens, kā pareizi arī Verstappens. Viņš tur līderis, jā, ar atrāvienu. Nav? Vai es kļūdos? Jā, viņš arī nodrošinās titulu. Jā, un kas tālāk? Leklērs laikam otrais, jā? Tur divi punkti. Viņi abi ir... Nē, Peres ir Red Bull. Jā, Leklērs ir tā komanda, kas ir on fire. On fire. Es nezinu, man nav. Davai, es teikšu to, ko Andris teiks, tiešām. Andri, davai, ņem. Arkādijs saka. Es biju, ko es biju? Es biju teicis, nē. Jānoticis var arī kaut kad neloģiskā veidā, lai gan it kā Red Bull šajā trasē, kā saka, ir lielas priekšrocības. Malts, es saku, paklausīt. Viņš rītīgi nepārliecināk. Viņš tagad nenoceloja vispār, vienkārši zīro vēlme. Tā, cilvēki, ir divi naktī, un mums vēl ir viens, ko sagatavoja Andris ar spēlēm, kas būs. Mums ir šis priekšpēdējais streams, kas tik vēl beidzas. Būs vēl viens, tas būs... 18. decembrī, laikam, šāds streams, kas beigsies ap diviem naktī. Kāpēc? Kas 18. decembrī? Labi, varbūt es precizēšu datumu. Varbūt nav... Pasaules kausa fināls? 18. bet varbūt... 20. Tu par... 18. decembrī, jā, fināls. Tātad naktī uz 19. decembrī, mēs ticamāk, mēs finišēsim vēl vēlāk. Mēs labi, tu davai šeit, tusēsim. Mēs vēl neko neesam. Cerēsim, ka Golfs uz Tanga būs pasaules kausa laikā. Jā. Skatītāji, jūs nesapiedīsiet vismaz 50 laiks, nebūs varbūt. Jā, tieši tā. Viss ir procesā, akreditācija ir beidzot apstiprināta, tieši šonedēļ tas notika. Traks, Arkādijs ir traks, viņš mauc uz Kataru, kur šodien es redzēju nedrīkst rādīt plikas kājas, ne geji. Viņam... Skaties, tev jauku nedrīkst. Džibrils Gejs nebrauks. Gejs no Senegāls tur nebrauks, tur nevar bučoties. Tur, ar kādējs parasbrauc bučoties? Es jau tur brauc. Nē, starp citu tikko bija, kāds bija iesats golu Čempionu līgā un nobučojies. Buča bija tikko? Jā, pēc spēles. Ar ko viņš nobučojies? Pēc gola. Ar ko? Vai tik Napolī spēlē tas nebija? Kviča tas nebija. Jā. Viņi nesaprast. Viņš parastīcīgais. Tas arī varbūt nezinu. Audi RFS meta Valmiera Arsenal Liverpool futbols, kā vienmēr, kā es saku, neapstājās. Nu, un, protams, Milāna pret Juventus. Arī. Ja jūs gribat zināt, kā nospēlas RFS pret Audu, noskatāties dienu iepriekš Juventus spēle pret Milānu, kaut kādas secinājumus varat izdarīt. Var. Paldies, ka šajā vēlējā. Nu jau gandrīz agrs rīts skatījās un runāja un rakstīja. Apsveicu visus RFS fanus, Latvijas futbola fanus un gaidam vēl punktus no RFS, vai ne? Jā. 16. 19. novembris izlases mūsu spēlēs te arī mina jautājums, jā, kas tur Lietuvas federācija notiek. Šit, ka šī nedēļa diezgan svarīga būs saistībā ar potenciālo diskvalifikāciju. Es neticu. Es domāju, ka Lietuvā tur sakārtosies. Nepārņems tur. Ar labu nakti, dārgie. Davai, čau visiem. Labi. Paldies, ka skatījāties. RFS.